virsklājā, kura nē. Bet pēc tam saprotot, ka ir brīvas vietas virsklājā, mēs nodomājām, ka visas 3 komandas tiks nosūtītas uz virsklāju. Un tā nu ir iznācis, ka pa zariem komandas no vienas grupas ir tikušās arī lielajā finālā. Tāda sakanā komanda, kuģi ļoti netīra, izskatās, ka savācās kopā un ir gatavi mēģināt varbūt inveidot pretinieku džungļus, bet sastopās ar Vardu. Acīmredzot mēģinās iet caur tribušu, bet arī tas ir novardots. Tā kā visticamāk viņam liela veiksme šajā inveidā nebūs. Tad Jarvans mēģina izmantot psiholoģisku taktiku un pateikt, ka viņš viņus redz, bet tas viņus neatturēs no šākā boksu iznīcināšanas. Tad jā, tiek atrasts viens boks. Viņi nebūtu nevēlās ļaut pretiniekiem savietot gan daudz boksus, lai šākā būtu superviegls sākums. Tātad Ziks cenšas harasot pretinieks savā teritorijā, bet nedaudz neprecīzi. Tad šākā šotie brīdī vajadzētu doties apakaļ uz saviem džungļiem un ievietot pāris Jacks in the boxes, lai atvieglotu savu džungļu sākumu. Izskatās, ka Sievira kopā ar Trešu paņems golemus, tā ka viņam būs pieredzes pārsvars pār Jinxu un Trešu. Bet viņi zaudēs nedaudz vairāk dzīvības. Un būs vēlāk lēnā, ja Jinxa un Treša abi ļoti uzreiz ļoti agresīvi nopušos lēnu, tad viņi tikpat kā neko nezaudēs varbūt. Vismaz īstermiņā level 2 varētu vienākt apmēram reizē. Tad toplēnā Rangers pret tuvcīņas čempionu, tā teikt. Jarvanam nav iespējas īpaši izmantot distanci, lai uzlikt pretiniekam. Tad viņam ir ļoti labs klapklauzers. Es pieļauju, ka viņš mēģinās to izmantot pie pirmās izdevības. Kamēr Gnārš vēl nav ticis līdz savai Megagnāra formai, Jarvans, kurš noteikti var uzvarēt reidus. Tātad Jinxā ar Trešu ļoti agresīvi iepušo lēnu, neļauj Sivirai kopā ar Alistāru iegūt level 2 pārāk ātri un liek viņam iespēju dinainot tā kā minionu kills. Tātad ļoti agresīvi Jinxi joprojām uzgūt minioniem ar mērķi nogādāt savējos pretinieku torņi. Cerībā, ka viņi varētu netrāpīt kādu no lāskatiem. Tātad džungleri ņem savu otro bufu. Šāko ir paņēmis arī visus kempus pa ceļam. Sarkanais bufs, breiti, vilki un tagad zilais bufs. Tā kā izskatās, ka viņš plāno vairāk fermot. Varbūt netik 3 gankot. Jā, viņš ņem arī tagad lielo Vardi. Tā kā viņš cenšas radīt spiedienu ar to, ka viņš nav redzams uz kartes un pilnīgi visiem lainiem ir jāuzmanās. Tad šāko paņem arī Grompu un izskatās, ka mēģinās doties vai nu gankot, vai arī paņemt skatulkrabu. Izskatās, ka skatulkrabs būs pirmais viņa mērķis. Pagaidām ļoti mierīga spēle, visi fermo. Nekas pārdatisks nenotiekās, neviens necenšas būt pārlieku agresīvs. Un šākā dodās vidū gankot. Vai Dienīši to nojaušt acīm redzot, ka nē? Vai Dieniņš kritīs? Jā, Ignēts viņu nogalinās. Tātad šākā ar Ignētu iegūs pirmās asinis. Treši ļoti neveiksmīgi tiek nogādāts zem torņa. Alistāram izmantojot savu kitu. Ļoti neveiksmīgs izmaiņa. Botlēnā komandai kuļi ļoti netīri, un komanda Wefeed Homeless pilnībā izmanto šo situāciju. Tātad, šākā jau iegūs pirmo killu, ļoti daudz nofermojas ir jau, un dodās gankot botlēnu. Tur, kur pretinieki ir nopušojuši, viņi ir tuvāk pretinieku tornim. Tad šākā ir klāt. Vai Jinxa flashos? Izskatās, ka viņai nāksies. Ļoti lielisks flash no Treša, bet vēl Trešs ir bīstamībā, un tiek dabūts kills uz Trešu. Vai sevi ir izdzīvos? Man šeit, ka Ignēts vēl nepietiek. Ignētam damage, lai viņu dabūtu. Gnārs iet ļoti agresīvs savā Megagnāra formā,
Un Jarvanam nekas neatliek, kā mēģināt cīnīties. Diezgan līdzvērtīga cīņa, bet zinām, ka Gnars ir bez manas čempions, un viņš varēs atkārtot to vēl un vēl. Bet tikmēr Jarvanam paliek arvien mazāk un mazāk manas. Tagad viņam ir flask, tā kā viņš arī varbūt par to īpaši neuztraucās. Bet agrāk vai vēlāk viņam beigsies mana, ja šādi turpināsies notikuma gaita. Tātad Gragas jau ir safarmojis 5. līmeni. Kamēr Šako par spīti viņa izdošajam gankam ir tikai 4. līmenis. Tā kā Gragas tie varētu mēģināt meklēt kādu vietu, kur būt agresīvam. Un izskatās, ka viņš mēģinās atrast vidū fizu Ziksu. Ziks viņu ievēro un ļoti fantastiski izmanto Satchel Charge, lai izbēgtu no potenciālajām desmām. Tad Šako mēģina nogankot toplēnā Gnaru, acīmredzot kāds viņu ievēroja laicīgi. Un viņam neizdodās savu ganku paveikt. Viņš atkal dodās atpakaļ. Redzam, ka Gnars tā kā paredz šādu notikumu iespējamību un nav pārlieku agresīvs, ļoti labā pozīcijā atrodās. Sīvi ir fantastiski izmanto savu spēlu shield pret Thresha Death Sentencu, jeb huku. Tātad, sakārtos čempionus, lai var redzēt, kas ir kas. Tātad, ja salīdzinām fermas toplanē ļoti līdzīgi, džungļos nedaudz priekšā ir Gragas, bet viņš nav bijis gankot nereizi vēl. Tikmēr Šako ir kills un assists. Vai es kaut ko garām palaidu? Kas ir miris? Trešs, jā, nē, botlēnā, viņš gankoja visu kārtībā, to es atceros. Tātad Šako nemaz neliekās mierā un gankoja vēl un vēl. Bet, kā zināms, ir redzams tie oranžais burbulītis, kas nodod, kad Šako ieiet neredzamībā. Tātad fermas visur ļoti līdzīgas. Atskatot botlēnā, Jinx ir priekšā pār 15 miljoniem. Kas ir diezgan jūtam tā kā atstarpe, kus iegūt 8 minūtēs. Tas nav maz. Bet visur citur ir ļoti līdzīgi. Tātad, gan abiem solo lane'iem jau ir 7. līmeņi. Tagad varētu jau gaidīt drīzumā kādu kustību uz Drake pusi. Tātad Šako atkal mēģina gankot vidū. Dieničs, diemžēl, netrāpa Charm, un tā tas arī beigsies. Šako ir izmantojis savu laiku, un nevienmēr, kur man nav neko ieguvusi. Šako atkal dodās ganka. Un šoreiz Ahri ļoti labi trāpa savu Charmu, bet Šako izmanto. Wow, ļoti labi izmantots. Ultimāts no Zigsa. Tātad abi teleporti no toplēniem nāk iekšā. Vai viņi cīnīsies? Vai viņi grib šeit cīnīties? Viņi šeit 4-3. Viņam nav džungļa palīdzība, kā komandai, kur ļoti netiek, viņiem vajadzētu atkāpties. Tieši tā. Bifid Homeless atkāpjās. Ļoti prātīgs lēmums. Un viņi gaidīs citu iespēju cīnīties. Izskatās, ka Jarvans grib uzkavēties, bet vārds viņu redz. Priekšā ir vārds, kas viņu redz. Un nodod viņa pozīciju. Izskatās, ka Jarvans uzkavējās tikai tāpēc, lai palīdzētu aizsargāt torni un nebūtu 4 cilvēku pušas uz viņu. Tā teikt par brīvi iegūstams tornis. Tātad Jarvans dodās apakaļ. Bet Gdanis joprojām ir šeit un Gragas arī. Izskatās, kā abi rekālojās un neko nedarīs, ja vien neparādīsies acīmredzami iespējami kaut ko paveikt. Wow, ļoti agresīvi dodās Alistārs un Jarvans tepatās ir. Jarvanam vajadzēja doties uz Jinxes, jā, viņš iet tomēr palīgāt nogalināt Jinxu. Un tad Jarvanam ir jāuzmanās, vai viņš netiks nogalināts. Bet, diemžēl, tas izdarīts Gnars ar ultimātu nogalinājumu. Tagad Thresh paliek nepārāk apskožamā situācijā. Bet izskatās, ka nepietiks Silverai trūkst manas, lai nogalinātu Threshu vai Gnaru. Tātad skatāmies, ka Bifid Homeless ir ieguvuši jau 4 skills, kamēr komanda Huļļodnet ir tikai 1.
Ļoti labs sniegums no komandas Wi-Fi Homeless. Protams, liels spiediens pateicoties trešam. Spēles sākumā viņi redz Gragasu. Gragas izmanto ultimātu ļoti agresīvi. Vai viņi zina, ka tur ir Šako? Viņi pavisam noteikti nojaušu, ja nezināju. Un, nē, Šako tomēr nemirs. Heals no Zigsa viņu izglābi. Un vēl fantastisks ultimātu pielietojums. Ar ļoti maz HP Šako izglābjās. Tātad izskatās, ka Jarvans mēģina būt agresīvs pret Gnaru. Shiver mazliet par agru izmanto savu shieldu. Bet izskatās, ka tas neko neietekmēs. Nekāda situācija no tā neeskalējās. Abi ADK arī ir laimīgi farmot. Tātad 5 kili jau komandai Wi-Fi Homeless, kas viņiem nodrošina gandrīz vai 2000 zelta pārsvaru. Protams, šis pārsvars varētu būt lielāks, bet izskatās, ka komandā Huļbļodnet ir nedaudz labāk farmo. Tātad trešs izmanto flashu, lai aizbēgtu no drošas nāves. Un izskatās, ka komanda Wi-Fi Homeless ir tomēr neņems drēku. Saprotu, ka tas ir ļoti riskanti. Un veic drošu lēmumu to nemēģināt darīt. Jarvans dodās visu Gnaram ļoti agresīvi. Gnars tikmēr izmanto savu range, lai... Jarvans izmanto tieši to pašu karogu, kas bija turpat. Un ja Jarvanam ir ultimāts, viņš var mēģināt nogalināt. Izplašo Gnars no viņa EQ kombo. Uzreiz pēc ultimāta. Un klāt ir Ahri, lai paņemtu vienkāršu killu. Kas viņai arī izdodās. Tātad mazliet nepaveicās Jarvanam. Ļoti labi nospēlēja Gnars, izplašojot EQ kombo. Ļoti fantastiski nospēlēja atkal Šako ar ļoti maz zīvēm izglābjās. Apsveicam spēlē komanda Wi-Fi Homeless, un pavisam noteikti liek uztraukties komandai Huļbļodnetīra, kuri atpaliek pār 1,6 tūkstoši. Tātad Zigs izmanto savu ultimātu un vienkārši netrāpa. Tā teikt, neparedzams kustības no Ahri puses, vai arī grūti paredzams būt precīzāks termins. Tātad trešs dodās iztīrīt vārdu, viņu vārdu šajā tribušā. Aplaus viņam. Tātad visticamāk, ka komandā Huļbļodnetīra mēģinās iegūt redzamības pārsvaru puķa teritorijā. Un izskatās, ka Wi-Fi Homeless par to pacīnīsies, neļaus pārņemt vadību šajā ziņā komandai Huļbļodnetīra. Tātad izskatās, ka Šako dodās uz leju un būs lane gangs. Interesanti, vai viņš zina par vārdu tajā lane bušā. Vai komandas biedri viņam ir par to pateikuši. Izskatās, ka ir un viņš dodās gankot. Nē, viņu ir ievērojuši. Viņš ir ievērots un viņam nesanāk tā kā neredzamam nogankot lane. Tad Gnars ir atkal uzbūvējis Frozen Moletu. Ļoti interesants items, bet, kā redzam, diezgan efektīvs pret Jarvanu, kurš nespēja tikt prom no Gnara. Tātad Wi-Fi Homeless ir nolēmuši mēģināt paņemt puķi. Ļoti labi raķeti no Jinx puses, bet vēl pilnu gluži negūst. Tur viņu piebeidz Gragas. Un tagad ir... Ak, nē, tas hooks. Jā, viņi tomēr dabū Ahri. Tātad ir 2 kili pret 3 pagaidām. Redzēsim, kā tas izbeigsies. Tātad Jinxa iegūst arī otro kili. Tātad pagaidām ir 3 pret 2 par labu komandai Wi-Fi Homeless. Bet vēl projām nav ticis Alistārs. Un visticamāk, ka viņš tiks nomedīts. Turpat tās netālu Jinxa, kurā visticamāk arī centīties paņemt savu kilu tieši tā. Tātad notiek tas, ka 3 kilus iegūst. Varbūt pat 4 komanda ieguva. Huļbļodnetīra.
un 3 kills iegūst Wayfield Homeless, bet viņi arī dabū poķi. Tā kā es neesmu droši, kurš ir lielāks ieguvējs šajā situācijā. Manuprāt, Huļi ļoti netīri, jo viņi ir pilnībā sadaldējuši zelta atstarpi un jau nokļuvuši vadībā. Ar nepilniem 300. Vadībā ir komanda Huļi ļoti netīri. Redzēsim, kā komanda Wayfield Homeless ar to cīnīsies. Gnars dodās ļoti agresīvs Sivers. Izskatās, ka viņš var to atļauties. Pateicoties viņa Frozen Malletam, viņš spēja gan noķert jebkuru, gan aizbēgt no jebkura dotajā brīdī. Jinx tikmēr dabū sekundo buffu. Redzam, ka Šako ir top lane'ā, mēģinās paņemt torni. Bet komanda Huļi ļoti netīri jau kustās uz augšpusi. Jinx, Gragas un Akri visi trīs dodās un mēģinās, laikam arī, nogalināt šo Jarvānu, šo Šako. Tad Šako ļoti ātri nomirst, un Jarvāns izskatās, ka nedabūs Jinxu. Pašpīt viņu pūliņiem. Zigsa bumba, jā, Zigsa bumba, iegūst killu. Un Zigs ar stilu aizbēg Makrī. Tad ļoti daudz, kas notiek. Tad komanda Huļi ļoti netiek tikko iegūt 2 killus, un komanda Wayfield Homeless atdod tikai 1. Bet izskatās, ka viņi spēs, nē, tomēr nespēs. Gnars ir klāt, gatavs aizsargāt torni, un Sivirai neizdosies šo torni iegūt. Gnars dodās ļoti agresīvi, izmantojot savu Frozen Malletu. Milzīgs damage uz katru trešo autotekni. Un redzam, ka Gnars tāpat viens pats arī nogulina Siviru. Tas ir pavisam noteikti sliktas ziņas komandai Wayfield Homeless. Zaudēt tādēļ, kā arī pilnīgi tā teikt bez iemesla. Un jā, Zigs devās ļoti agresīvi, bet par laimi viņam ir flash pieejams, lai aizbēgtu. Gnars tiek atrasts ne tik ērtā pozīcijā, bet izskatās, ka tomēr, laikam, Alistāra veikums neko netraucēja. Gnaram tikai tā nākas izmantot flashu, lai aizbēgtu no Ganka. Tātad toplēnā ir Gragas, kurš ir džunglešu būtībā. Un tehniski Jarvanam vajadzētu spēt viņu pieveikt. Bet izskatās, ka nekas līdz nenotiks, 2 tanki nespēja īsti viens otru nogalināt. Tad viņi redz Šako, kurš cītīgi tīra vārdu. Redzēsim, tātad early games ir beidzies, Šako zied laiki jau ir aiz muguras. Redzēsim, kā viņam ies tagad mid to late game'ā. Tad Šako ļoti labi atrod Jinxu, un tikai pateicoties savam flasham viņi spēja aizbēgt. Ahri iegūst trešu laternu. Iespējams, ka viņi būtu bijusi lielākās nepatikšanās, ja tur tās nebūtu bijis. Visticamāk, ka vienkārši izmantojot ultimātu varētu arī aizbēgt. Tātad Drakes pēc nedaudz vairāk kā pusotras minūtes, kas noteikti būs arī abu komandu mērķis. Tad izskatās, ka komanda Huļi ļoti netīri jau gandrīz ir iegūši arī top lane turret, kurš būtu otrais spēlē. Pagaidām ir 1 pret 1. Trešs trāp ļoti skaisti kolku. Un jā, ļoti ātri Šako nomirst. Akri jau sāk pietikt damage. Jā, viņas izbūvēja Students Eko. Tā kā par damage output viņai nevajadzētu sūdzēties. Akri ļoti agresīvi iet. Un skaisti. Dash uz treša laternas un tiek prom no pretiniekiem. Būtu dabūjis vēl killu pa ceļam, būtu visam skaisti. Tātad komanda Huļi ļoti netīri jau ir iekrājuši vairāk kā 1500 pārsvaru pār komandu Wayfield Homeless. Nav pārāk labas ziņas komandai Wayfield Homeless, jo pagaidām izskatās, ka komanda Huļi ļoti netīri viņus outscalo pilnīgi visās lainos. Atskaitot varbūt vidu, kur Zigs vēl pēc brīža būs pat ļoti spēcīgs. Ļoti agresīvi dodās Gnars, bet izmanto savu Vallopu, lai aizbēgtu. Šako mēģina gankot agresīvi, bet ļoti uzmanīgi spēlē Jinxu, un Šako netiek viņai tūmā. Kā redzam, gan Akri, gan Zigsam
Ir uzbūvēts ūdens eko, varat redzēt, ka Ziks ir pat ļoti priekšā Ahrija. 3 kili, 160 ferma pret Ahrijas 110, 112 fermas un 2 kiliem tikai. Tā kā varētu teikt, ka Ziks ir satriedotākais komandas Wifid Homeless biedrs. Ļoti labs damage uz Ahriju. Jautājums ir, laikam jau nedabūs viņu. Varbūt viņi dabūs trešu. Trešu ar fantastisku huku nogādās Ziksu zem tureta. Bet trešu atgūst kilu ar veiksmi. Un izskatās, ka varbūt pat aizbēgs no šīs situācijas. Jā, viņam paveicās, ka tur ir Raptors, kurš nobloķēja ar savu ķermeni. Un trešu laikam domāju, ka viņš trāpīja huku pār šākā, bet trāpīja tikai Foksam. Nē, es droši, vai viņš zināja par to, kas ir noticis tikko. Tātad nāšu lejā un tikmēr Jarvans varēs par brīvi iegūt šo turetu. Tātad Drakes katrai komandai pa vienam, katrai komandai pa vienam poķim, ne 2 torņiem, vienam poķim, ļoti līdzīgi kili, 10 pret 11, un zelta atšķirība ir zem 2000. Tā kā ļoti līdzīga spēle, komanda Huļbļodnet ir iegūst 3. torni. Un viņi izmanto Sivirus ultimātu, lai mēģinātu noķert varbūt Gragasu. Izskatās, ka viņiem tas izdosies, jā. Nāš tikmēr izmanto 3. laternu, lai aizbēgtu no pārējiem. Izskatās, ka counter push no komandas Wifid Homeless būs pat ļoti panākumiem bagāts. Ļoti ātri iegūst vienu turetu, un iespējams, ka mēģinās iegūt vēl vienu turetu. Viņiem vajadzētu novardot sānus, lai kāds no pretiniekam nevarētu izdarīt to. Tad Ahrija dodās ļoti agresīvi iekšā, bet uzreiz tiek nogalināts. Tagad Jarvans mēģinās palīdzēt komandai dabūt Jinxu, kas viņam arī izdodās. Ziksam vajadzētu mēģināt tikt ārā no turret range, lai viņš nenomirtu turret hitiem. Ļoti skaists hooks uz Siviras, kas arī būs viņas nāve. Un izskatās, ka Ziks tomēr varbūt spēs aizbēgt, nē, nespēs. Viņš pārvēršās par mega gnādu. Mēs pat neredzam, kas notiek tur aizmugurē. Izskatās, ka Gragasam bija nelielas problēmas ar laternas paņemšanu. Viņš ar fantastisku ultimātu pilnībā tiek vaļā no abiem pretiniekiem. Trešu trāpa huku. Un ar fleju nogādāt šāko gan tālu, lai viņš nevarētu izmantot savu V. Skaisti Jinx raķeti trāpa tieši pa Ziksu. Kurš tur ļoti bīstamā pozīcijā atradās un ļoti riskēja. Tad ir paņemti 2 torņi Wifid Homeless izpildījumā, vairāk kili abām komandām, un zelta starpē ir kļuvusi par 1,8 tūkstošiem, joprojām gandrīz tikpat nedaudz mazāk par 2000. Tagad tas vēl nav nekas milzīgs, nekas neatgūstams, un viss būs atkarīgs no tā, kā tiks izspēlēt fighti, skirmiši un varbūt noķert kāds no pretiniekiem. Protams, izskatās, ka komandai Huļbļodnet ir būt vieglāk izšķirt kādu no pretiniekiem, vai no ar huka palīdzību, vai ar čarmu palīdzību. Varbūt Gragas var veikt kādu fantastisku belly smashu. Ļoti agresīvi dodās pēc Siviras. Huks tiek trāpīts, Sivira jau ir gandrīz beigta. Bet izskatās, ka gluži nekritīs vēl Siviru. Un viņi mēģinās dabūt arī Ahriju. Ahrija dabū, trešu dabū, tātad 2 kili pārneko. Ļoti neveiksmīgi sanāk. Engage no komandas Huļbļodnet ir. Sivira ar ļoti maz dzīvībām izglābjās. Ļoti veiksmīgi. Tad redzam, ka Wifid Homeless acīmredzot ir noskatījuši baronu. Un mēģinās arī to paņemt. Tātad, pateicoties šākā klonam, viņam ir diezgan labs damage uz baronu. Bet viņš tik ātri nomirst tam baronu damageam. Tātad barons jau 3000 HP. Jarvans mēģina traucēt pretinieku, un viņi dabū baronu. 24. minūtē tiek paņemts barons. Bet par to viņi samaksās ar 2 nāvēm, tā liekas. Jā, 2 nāves. Bet ir iegūts baronu buffs, kas ir 1500 naudā. Un jāredzam, ka zelta starpība ir samazinājusies līdz 500.
Varbūt kā Gragas šeit mirst, jā, viņš arī mirst. Redzēsim, vai komanda kuļi ļoti netīri spējas atgūt kādu no kiliem. Jā, viņi atgūst šakā. Vai vēl kaut kas notiksies. Šīvi ir noslavota, bet tas arī viss. Tātad Trešs un Akri ir vidū, viņi varētu pušot to toni. Tur vēl nav neviena no pretiniekiem. Ļoti liels miņonu vēvs. Tūlīt tiek izmantot Ziggs ultimāts, lai notīrītu miņonus. Un tieši tā Akri jau zaudē pusi HP. Pateicoties Ziggs ultimātam un vienam toveršotam. Tā kā vidū netiks iegūts tonis, tiksies, ka arī toplēnā tonis netiks iegūts. Ziggs ir spēcīgs un viņš ir diezgan droši spēlēt pret Naru. Tātad skatāmies poķis pēc minūtes, mazliet vairāk. Zelta starpība 500 un 2 biedriem no Wifid Homeless ir Barambus. Tā kā viņi var mēģināt varbūt kaut kur pušot, izmantot uzlabotos miņonus. Varbūt iegūt vēl kādu pārsvaru pār komandu, ko ir ļoti netīra. Tātad zelta starpība ir tikai 100, jā, 200. Un jā, pēc 40 sekundēm būs poķis. Izskatās, kā abas komandas ļoti gatavojās šim notikumam. Tad šākā dodās vēl nedaudz pafermot džungļus, kamēr nekas nav sācies. Nars ļoti drošsirdīgi dodās uz priekšu un nebūtu nebaidās no pretiniekiem. Tātad komanda kuļi ļoti netīri ļoti dziļi pretinieku džungļos. Un izskatās tur diezgan ērti un pārliecinoši. Tātad Jinxi iespējams jau sākas ņemt poķi. Mēs to neredzam. Akri atrodās drošībā tumsā, viņi var izmantot savus skills, lai karasotu. Un Sivir izmanto ultimātu, lai iesāktu cīņu. Akri ļoti uzmanīgi spēlē, danco apkārt teamfightam. Tad Sivir mēģina taisīt damage, cik vien var. Izskatās, ka Akrievs ļoti daudz scroll control strāpa pa nabaga Ziggsu. Un jā, mirst Trešs, bet Akri izdzīvā ļoti maz HP. Fantastisks shutshot charge no Ziggsa puses, bet Nars spēja sekot ar savu hopu. Tātad 5 killi komandai, ko ir ļoti netīri ļoti veiksmīgs teamfights. Viņi zaudēja tikai un vienīgi Trešu. Ieguva poķi, un tagad iespējams iegūs arī inhibitoru. Izskatās, ka tā visticamāk varētu notikt. Jinxai ļoti labs damage par turnīru. Izskatās, ka Akri dodās mazliet pafermot toplēnā. Skatīsimies, vai tas nebūs par iemeslu, kāpēc viņi nedabū. Ļoti ātri nomirst Gragas. Bet tikpat ātri nomirst Šako. Un izskatās, ka viņi spējas nogalināt arī Džervānu. Jā, Džervāns uz zemi. Alistārs bez ultimāta nav pārāk tancīgs. Un Jinx ļoti ērti jūtās savā hypercarry lomā. Iegūstot inhibitoru un vēl 3 kills paņemot pēc kārtas. Tāda ļoti labi notikumi priekš komandas, kuļi ļoti netīra. Jau gandrīz 5000 gold pārsvars pār komandu Wifid Homeless. Varētu teikt, mazliet ir jūtams tas, ka Šako jau late-game'ā kļūst vājāks, mazāk nodrīgs. Tas, ka Jinxa tomēr ir hypercarrijs, un ja tu netiec viņai klāt, tad viņi ļoti daudz damage darīs. Bet vēl nekas nav beidzies. Ja Ziggam sanāks trapīt pilnu kombo, tad viņi arī var uzvarēt teamfight. Tātad, izskatās, ka komandas mēģinās sagrupēties un kaut kur pušot, ko ļoti netīri izskatās ir vairāk augšpusē.
Izskatās, ka varētu noķert arī Džarvanu. Vienu pašu. Bet viņš izmantos savu EQ combo, lai aizbēgtu. Un komandai, ko ir godināt ir atcīm, tad būs jāgaida uz Jinxu, kura ir pie sava sarkanā bufa vēl. Jeb citiem vārdiem ļoti tālu no tā, kur notiek viss. Izskatās, ka Šāko mēģinās splitpušot, bet tur Jinx viņu sagaidīs. Diezgan veiksmīgi tas sanāca. Komandai, ko ir godināt ir. Tad pagaidām izskatās, ka komanda, ko ir godināt ir vienkārši vilcina nedaudz laiku. Varbūt viņi cer uz kādu noķert. Varbūt mēģināt uz kādu objektīvu atrast pretinieks ārpus viņu turetēm. Tad Šākā dodās ļoti tālu uz bottom lane. Laikam atkal mēģinās splitpušot. Atsimot, ka viņi ļoti paļaujās. Wow! Ļoti agresīvi mēģināja Gnars ieiet iekšā, bet Gragas ar savu headbotu pilnībā tik no viņa vaļā. Tad izskatās, ka Ahri ar ļoti maz zīvībām izglābjās. Un tagad jau Jinx sāk uzlasīt kilus. 2 kili jau iegūti. Un Jinx tomēr mirst zem torņa. Bet viņi tik un tā iegūs kodra kilu. Un dabūs arī Alistāru. Tas būs ace, jau otrais ace šajā spēlē. Un viņi varētu mēģināt paņemt arī kādu Nexus turni. Neliela nesapratēšanās starp Threshu un Gnaru. Pazaudē pāris sekundes. Un vismaz viens no turņiem kritīs. Vēl 5 sekundes līdz Džarvans būs apakaļ. Jau raksta Džarvans GG chatā. Laikam ir sapratis, ka viņu komanda nekļūs spēcīgāka īpaši. Un ka pretiniekiem ir tomēr mazliet spēcīgāk lednīm čempioni. Vai arī teamfight čempioni. Izskatās, ka komanda Wi-Fi Homeless mēģinās kādu atrast, noķert. Wow, Zīgu noķer Kuku. Bet viņš par to īpaši nebēdā. Thresh izplašo viņu bumbu. Bet prom gluži netiek. Izskatās, ka arī Gragas kritīs. Gragas mēģina izmantot savu smite, lai sahealotos, bet ar to gluži nepietik vēl. Tātad komanda Wi-Fi Homeless iegūši vairāk skillus un mēģinās paņemt atkal baronu. Otrais spēles barons. Izskatās, ka atkal būs komandai Wi-Fi Homeless. Izskatās, ka Džarvans ļoti tancīgs un gluži tik ātri nemirst. Bet tomēr Jinx's damage ir milzīgs. Tad atkal barons ir paņemts. Redzēsim, vai atkal, jā, izskatās, ka kuļi bjordnet ir atļāvuši paņemt baronu, bet par to iegūs vairāk skills. Tātad viņi ir iegūši 4 skills, tikai vienam no komandas Wi-Fi Homeless biedram būs pieejams baronu buks. Turklāt viņam ir jāskrien aizsargāt bāzi. Tāda zelta starpība ir 7000. Un izskatās, ka komanda kuļi ļoti netīri atgūs atkal jau inhibitoru. Ar ļoti maz dzīvībām šeit atradās Ahri un Gnārs. Diezgan bīstami, manuprāt. Tāda komanda, kuļi ļoti neķēri paņemt sev trešo Dreiku, kas ir Movement Speed buffs. Un izskatās, ka pilnīgi visi dosies apakaļ iepirkties. Atkal savāksies. Un tad mēģinās izdomāt kaut ko citu jau. Vai arī uzkavēsies. Un mēģinās nopušot botlēnā otrā līmeņa torni. Šais Ahri ir iegājis pozīcijā, kurā viņi mēģinās izķert Siviru. Viņai tas izdodās. Kills gluži vēl nav iegūts, bet viņai ir vēl viens čārš un jā, Foxfire arī gatavi. Džarvans mēģina būt agresīvs, bet viņam ļoti daudz damage par to. Alistārs aiz dusmām iesat pa zemi.
Gragas tikmēr plašo vidū. Un izskatās, ka flankos no sāna neļaus pretiniekam aizsargāt šo torni. Viņš izmanto savu ultimātu. Ļoti sāpīgi Zigam trāpa Jinxas E. Tiek nogalināts Alistārs. Tikmēr vēl joprojām Gragas cīnās ar viens pats starp pretiniekiem. Tā teikt, pīlo. Tas pat laikam nav īstais. Šākā dodas ļoti agresīvi pēc Jinxas un viņu arī dabū. Tātad Zigs nogalina Ahri. Vai būs vēl killi par labu komandai Within Homeless? Jo ļoti maz dzīvību ir kuļi bļodneti ir biedriem. Šākā atrod Gragasu un viņu arī dabū. Ja viņš būs uzmanīgs, viņš varētu mēģināt dabūt vēl kādu killi. Ja viņam, protams, arī paveiksies nedaudz. Redzēsim, kas notiek. Viņi novardo tribušu un Šākā par velti dodās tur meklēt kādu. Tur neviena gluži nav. Bet ļoti labs brīdis komandai Within Homeless. Viņi var nedaudz saspuroties, notīrīt minionus, iegūt jaunas itemus un varbūt vēlāk jau cīnīties atkal pret komandu kuļi bļodneti. Tad Šākā ir šeit un ar cerību, ka nāk šeit garām. Protams, izskatās, ka neviens šeit neplāno nākt tuvākajā laikā, visi minioni ir tālu pretinieku pusē. Izskatās, ka Gnars nolēmis tur doties aizsargāt. Tātad būs best of 3. Acīm redzot, tā sarunāja komandas sastarpēji. Best of 5 varētu būt mazliet par daudz, kam es piekrītu pilnībā. Ļoti agresīvi dodās Trash, mēģinās atrast Šākā. Un jā, mēs zinām, kā Šākā spēlē. Ļoti veiksmīgi viņš aizbēga. Visi domā, ka viņš varētu beigt uz māju pusi, bet viņš izvēlās beigt uz pretinieku pusi. Kas šoreiz viņam pavisam noteikti ļauj arī aizbēgt. Tātad Zigs ir jau tuvu pabeigtam bildam. Vēl tikai zoņas nepieciešams. Un redzam pēc tam, ka viņš var ļoti daudz damage nodarīt pretiniekam. Viss būs atkarīgs tikai no tā, kā viņam tas izdosies. Ļoti agresīvi cenšās Jarvansēt un pilnīgi ideāli. Dabū ļoti ātri Jinxu. Redzēsim, vai viņi spēs tagad tikt galā ar Ahri. Ahri ļoti slidīgs mērķis. Bet Šākā ar savu neredzamību tiek klāt pie Ahri un dabū killu. Ļoti skaists headbutt pulverais no Alistāra puses. Tātad Trash aizbēga ļoti maz dzīvībām un Gnārs nedaudz vairāk, pateicoties Laternē. Tātad jau toplēnā ir Jarvans, gatavs pušot, un izskatās, ka vidū skries uz priekšu arī mēģināt dabot kādu inhibitoru torni. Cerams, ka viņiem varbūt kaut kas pat izdosies no šī visa. Tātad, kā zināms, torņiem ir papildus 200 magic resist un armors, ja nav pretinieku minionu tuvumā. Tā kā tas ir jāpatur atmiņā, kad mēģina backdoorot. Ļoti daudz damage Gnaram, viens pats nogalina Siviru, nogalina Alistāru. Vai viņš arī spēs aizbēgt vēl no Zigsa? Zigs flasho panikā. Trešam vēl joprojām pieejams hooks, kuru arī viņš trāpa, bet nevarētu teikt, ka viņš būtu baigi dzīvīgs. Ļoti skaists Zigs ar Satchel Charge aizbēgu un vēl trāpa Q pa Gnaru, kas viņu mazliet nobiedē no čēkšošanas iespējams. Tad redzam, ka Ahri jau ir ļoti tuvu. Zigs tikmēr nogalina Trešu. Un laikam netrāpīs tomēr Gnaram. Tātad kuļi bļodneti ir zaudēja Trešu, bet ieguva Zigsu. Un atceramies, ka pirms tam Gnars 1-3 nogalināja 2 jau. Ļoti spēcīgs. Nospēlē Gnars šajā situācijā. Pārzinot savu čempionu robežas, to, ko viņš spēja, ko viņš nespēja paveikt. Redzam, kādiem kritiem sit Jinxa. Tas nav patīkami, kad tev Jinxa tiek klāt. Šākā dodas ļoti agresīvi uz Ahri. Izskatās, ka gluži nespējas vēl dabūt killu. Ahri izglābjās pateicoties komandas palīdzībai un zaņām. Diemžēl Within Homeless arī zaudē savu džungleri uz 50 sekundēm vēl.
Redzēsim, vai huļbļodneti ir spēs izmantot šo laiku, kamēr nav pretinieki džunglers. Tātad barons ir dzīvs. Pat ļoti iespējams, ka komanda huļbļodneti ir dosies pēc barona. Jā. Tas būs spēles trešais barons, kuru pirmo reizi iegūs komanda huļbļodneti. Varbūt. Vēl redzēsim, kā notiksies. Ļoti ātri krīt barona dzīvības. Barons ir iegūts. Ziks ir izmantojis savu ultimātu. Neko neiegūstot. Un izskatās, ka komanda huļbļodneti ir iegūs arī vienu killu. Tad jau atkal uz 50 sekundēm. Vēl viens komandas Wiffenkalmas biedrs tiek nosūtīts. Un tagad viņiem nāksies aizsargāt savu torni. Pēdējo pat palikušo inhibitoru torni, kuru nežēlojot nemaz daudz komandas huļbļodneti ir biedri. Tas krīts nogalina Čarvānu, bet Šāko dabūja ļoti labi. Ahri, kur esam redzot nebija gatava tādam burstam. Es arī mazliet nebija gatavs kaut kam tādam. Bet, viņam ir ļoti agresīvs bilds. Viņam ir damage daudz. Viņš tiek pie Jinxas klāt. Vai viņš dabūs arī Jinxu? Izskatās, ka tas viņam gluži nesanāks. Jinxa izplašo, izmanto healu un tiek prom. No Šāko. Tikmēr Gnars viens pats nosit Siviru. Negluži 1-1. Un mirst Trešs, bet mirst arī pilnīgi visi komandas Wiffenkalmas biedri. Un tā būs pirmā spēle. Tātad pirmo spēli uzvar komanda huļbļodneti ir. Šis ir best of 3, tā kā nākamā spēle var būt vai nu pēdējā, vai arī tā, kura ienesīs neizšķirtu šajā sērijā. Tātad redzam, cik ļoti stipra Jinxa ir. 23,000 iegūt. Pasīsimies damage delt. Jā, Ziks bija ļoti stiprs. Viņam kits arī palīdz, tā kā ļoti taisīt daudz damage. Bet, diemžēl, pretinieku Jinxa spēja darīt vairāk damage un laikam arī izvairīties no Ziksa lielākā daļa damage. Turklāt komanda huļbļodneti ir bija daudz tancīgāka nekā komanda